Laba diena. Jā, mums ir problēmas tur, ir savainotie. Daudz čaļi mums izkrit, mēs joprojām esam 6 aizsargi, 12 uzbrucēji, 2 vārtsargi, mums ir pilns komplekts. Tāpēc izmantojiet iespēju un pierādiet sev pārējiem, ka jūs arī spēlēt citu lomu, nekā visi iedomājas, kādi jūs iet spēlētē. Vai, čaļi, iet! Moment kādas, nu, tev skaties kādu situāciju, rēģē uz situāciju un apmēram zini, kas notiek, kā notiek, bet viņa pašā laikā, nu, ir kļūdumies vēl viss. Kas nu ir noticis? Rīgas Dinamo hokeja meistarkomanda augstākajā līgā. Aleksandrs Nižīs, jā. Vot, maja kļuška, jau tāks nei hādīju. Tu darīsi jebko, ko viņi tev liks, un tu biji gatavs grauz led, lai tikai tu būtu tajā komandā, lai tu tiktu. Toreiz nebija nekādu tur sapnu svotu, es tur spēlēšu, nopelnīšu miljonu. Es jau tagad es jau varu nekautrējos, un es vienkārši tā pažēlojot mani. Es gribu, lai katru pažēlojot. Dinamo! Viss, kas man ir, tas ir tas, kas to bija daži laukumi. Es no Reala man esmu tā citu darbu darot. Hokejs man dzīve. Priecājumies par katru Dinamo veiksmi, par kolosālajām emocijām. $500 Woo! Thanks, Marcel. $500